Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, nu dien šeit Viļņā pirms mīsa mirkļa nozvanīja lielais pūkstens, un tātad pūkstens 8 ir klāt, un vēlēšana iecirkņi ir slēgti. Šobrīd tas, kas ir zināms, ka ir bijusi lielāka balsotāja aktivitāte nekā prezidenta vēlēšanās pirms 5 gadiem, un tātad līdz pūkstens 6 vakarā bija nobalsojuši aptuveni 53% vēlētāju, un iepriekšējā reizē šajā pašā laikā bija 50%, tātad ir lielāka aktivitāte bijusi. Kopumā vēlēšanas aizritējušas salīdzinoši mierīgi ir bijuši nelieli incidenti, piemēram, Mažēķos kāds ir izkāris plakātu ar Putina ģīmetni, bet to ātri vien novāca. Bet par pašu rezultātu jāteic, ka to mēs uzzināsim tikai vēlā naktī, jo balsu skaitīšana paņems savu laiku, un lai prezidents būtu ievēlēts uzreiz, ir jābūt nobalsojušiem vairāk nekā 50% par kādu konkrētu kandidātu, bet ja nē, tad būs otrā vēlēšana kārta, kas notiks pēc divām nedēļām. Savukārt par referendumu runājot, tur situācija vēl sarežģītāka. Lai tas būtu spēkā vispār kā tāds, ir jānobalso vismaz 50% vēlētāju, turklāt vismaz 50% no visiem balstiesīgajiem, ne tikai tiem, kuri teikuši jā, ir jāatbalsta šī iniciatīva, ka Lietuvai varētu būt dubulta pilsonība. Nu, vai tas Lietuvas iedzīvotāji tad varētu pieteikties uz dubulta pilsonību, vai tas notiks, to zināsim tātad vēlu naktī rītdien, tātad rezultāti tiek apkopot, Laura. Un mēs varētu arī paskatīties, kā šodien veicās balsošanas iecirkņos, paskatīsimies tālāk sižetā. Prezidenta kandidāti savu balsojumu izdara jau no rīta. Arī pašreizējais pilsēmnieks Gitans Nausēda. Es balsoju par stabilitāti, uzticamību, nepārtrauktību. Un citā iecirknī arī viņa sīvākais konkurents jurists Ignis Vēgele. Šodien galvenais uzdevums ir nedaudz atpūsties un uzvarēt pirmajā un pēc tam otrajā kārtā. Lai arī priekšvēlēšanu aptaujas sola lielu atbalstu Nausēdam, diena vēl nav galā. Vēlēšanu iecirkņos Viļņā rindas garas, un komisija darbinieki teica, ka aktivitāte ir jūtama lielāka. Cilvēkiem šoreiz daudz par ko domāt un balsot. 8 prezidenta kandidāti ir no kā izvēlēties. Mēs visa ģimene nobalsojam par Nausēdu. Es balsoju par Ignu Vēgeli. Kāpēc? Jo viņš ir jurists, un es domāju, ka Lietuvai vajag prezidentu, kurš saprot likumus. Bet urnās ir jāiemet nevien balsojumus par prezidentu, bet arī referenduma biļetēns, jo šodien balstiesīgajiem ir jāizšķiras, vai Lietuvā ieviest dubultu pilsonību. Līdz šim tas ir iespējams tikai īpašos izņēmumu gadījumos. Es uzskatu, ka tas patiešām ir svarīgi, īpaši tādēļ, ka tik daudzas Rietuvu valsts ir jau atļāvušas dubultu pilsonību. Un man bija šāda pieredze, kad es dzīvoju ārzemēs. Es jūtu, cik tas būtu bijis labi. Agrāk vai vēlāk, tā būs arī pie mums. Es balsoju pret, jo, ja vēlaties iegūt dubultu pilsonību, jau tagad ir iespējami izņēmuma gadījumi. Tāpēc es nedomāju, ka tādēļ vajadzētu mainīt konstitūciju. Cilvēki nāk ar ļoti skaidru vīziju, saka vēlēšana komisijas darbinieki, un arī viss process notiek mierīgi un bez lieliem satricinājumiem. Nav lielu incidentu, nav. Nu, tur kaut kas... Nenavalēja mājas, tur nebija mājas, nu, zina, tādi, nu, mazi incidenti. Pirmie provizoriskie vēlēšanu rezultāti būs zināmi jau naktī, un tad arī noskaidrosies, kam par labu būs balsojuši Lietuvas vēlētāji. Jā, tātad slūga ziņas no Viļņas, un sekosim līdzi rezultātiem gan kā veicies prezidenta vēlēšanās, gan referendumā par dubultu pilsonību.